Bērnu rotaļlietas parasti nav dārgas, taču tūlīt mēs jums parādīsim spēļmantiņu, kura maksā, lietota Audi A6 cenā. Mas ieskats vēsturē. Pēc Adolfa Hitlera nākšanas pie varas, Vācijai jākļūst vadošai arī autobūvē. Reklāmas un tehniskās attīstības nolūkos Fīrers izdala visai prāvus līdzekļus divām firmām sacīkšu autobūvei. Viena no tām – Mercedes, otra – jaunizveidotā Auto Union. 1934. Gadā uz starta pirmo reizi stājas Auto Union sudraba bultas, kuras līdz pat kara sākumam nosaka toni lielās balvas auto sacīkstēs visā pasaulē. Auto Union galvenais konstruktors – tas pats doktors Ferdinands Porsche, un viņa vadībā tiek radīta vesela sērija šo braucamo, par kuriem autobūvētāji brīnās vēl šodien. 64 spēkrati šo gadu laikā. Šodien daudziem no mums ir grūti saprast, kādā līmenī bija sacīkšu autobūve Vācijā. 16 cilindru kompresoru motoru attīsta 400 līdz 600 zirgspēku jaudu. Šo mašīnu konstrukciju mazais svars ļauj pārsniegt ātrumu 300 km stundā. Dzelzgabali, kuri sacenšas slēgtā trasē, pēc sezonas noslēguma ar nelielām izmaiņām konstrukcijā cīnās par pasaules ātruma rekordiem. Tā, 38. Gada janvārī vienā no braucieniem, Bernds Rosenmeier sasniedz ātrumu 429 km stundā. Diemžēl, otrais brauciens beidzas traģiski. Sportists iet bojā. Sākoties otrajam pasaules karam beidzas auto sacīkstes, bet vēlāk Krievu karaspēks parūpējas arī par to, lai visu, ko var izvest, tai skaitā 12 atlikušie braucamrīki nepaliktu Vācijā. Pateicoties laimīgam gadījumam, viena no šiem unikālajiem sacīkšu auto 1976. Gadā izdodas iegūt Rīgas antīkajam autoklubam. Kopš atvērts Rīgas motormuzejs, katrs no mums var pat pieskarties šai pagātnes elpai. Ar šo auto dzīvojuši, priecājušies un bēdājušies tādi vīri kā Štruks, Rosenmeiers, Millers, von Delius un Barzi. Šo stūri skārušas viņu rokas un sēdeklis sevī glabā sacīkšu sviedrus. Tagad Latvijā ir vēl viens Auto Union. Tikai bērnu. Audi Auto Union Type C rotaļu pedāļu mašīna. Neviens no mums lielajiem spēkratā neielīda, tāpēc izmēģināt izsmalcināto vāģīti uzaicinājām vienu jaunskundu. Krišjānis Leģiņš. Vecums 4 gadi. Patīk mašīnas un mocīši. Mamma, kad es braukšu? Vispirms jaunieti iesēdinājām ekskluzīvajā pedaļmašīnā, pēc tam motormuzejas skaistākajā eksponātā – lielajā sacīšu vāģī. Mazais ķipars momentāli atzina – ar lielo var braukt tētis. Viņu interesē mazā mašīnīte. Es gribu sito mašīnu braukt. Ar ko viņa tev patīk? Kas viņai labāks ir? Šitūre. Ekskluzīvo automobīli Rīgas motormuzejam muzeja nakts ietvaros iedeva kaimiņos esošais Audi dīleru centrs Moller Auto Rīga. Braucamrīks izgatavots no vairākā 900 detaļām. Ir hidrauliskas divas siksnu bremze, 7 pakāpju pārnesuma kārba, aizmugurējā pedāļa bremžu funkcija, alumīnija karkas un alumīnija apšuvuma virsbūve. Riteņu diski izgatavot pēc pasūtījuma. Tā ir noņemama stūre un ar rokām darināta brūna ādas apdara. Kas tev viņā vislabāk patīk? Izskaps parādīt. Nu, izskap parādīs. Nu, kas tev vislabāk viņā patīk? Sīķi visi. Priekšu patīk, jā? Sīras, sīķi visi. Stūra? Mazajam Krišjānim vāģītis tik ļoti iepatikās, ka dabūt viņu no tā laukā neiespējami. Tika piesolītas konfektes un jaunas multfilmas. Man patīk šitā mašīna.
Manuprāt, mašīnītai nav ne vainas. Kārtīgi piedomāts gan pie interjera, gan eksterjera. Funkcionalitāte gan nedaudz pieklibo, bet visu vēlēties nav iespējams. Ir kaut superīgāk. Ja nolemsiet iegādāties, ar vienu gan jārēķinās. Naudas maka biezumu tā ietekmēs viennozīmīgi. Audi Auto Union Type C rotaļu pedālmašīna maksā 9196 latus un 58 santīmus. Bet atceraties, tā ir viena no 999 ekskluzīvajām mašīnām, un tā ir absolūti dabai draudzīgs pārvietošanās līdzeklis, jo nav CO2 izmešu. Tā kā domājiet!